Gan 3 gadu pēc vētras mežā aizvien parādās tās sastrādātie nedarbi. Jaunpils pusē jau iztālē manām, ka meža malā priedes mainījušas krāsu. Skujas vairs nav zaļas, bet brūngans. Mežā redzams, ka daudziem kokiem zari ar zaļajām skujām ir tikai koka vienā pusē. Bet otrā to vai nu nav vispār, vai skujas tiem jau ir brūnas. Valsts meža dienesta vecākais eksperts Oskars Zeļkauns tos sauc par otrās pakāpes bojājumiem, kas radušies pagājušā gada krūšas ietekmē. Bojājumi koksnē jau ir kaut kādu milimetru, pusotru milimetru dziļumā, tātad var saprast, viņš paņemts tā kā, teiksim, to vārdu liksim pēdiņās, kā gaļas āmuriņu viņš ņemts un sakapāts. Šī gadījumā, protams, traucēt ir sula aprit ārā, lūksnes kārta, visi ir bojāti, vaļēja mehaniski bojājumi un sāk iekalst, līdz to arī ir tā zaļā skuja, kas ir vēja pusē, bija valdošo, tenī brīdī valdošā vēja pusē, kur ir krusts trāpījis, tur ir tā mīz un koksni ir bojāti, līdz ar to viņiem sākas atmiršanas procesi. Kā skaidro eksperts, šāds koks var dzīvot diezgan ilgi, tomēr tas vairs pilnvērtīgi neaugs. Protams, caurmēr pieaugums, ja būs zaļā masa, viņam būs, bet būs mazāk nekā ar pilnu vainagu. Jūnija nogalē šajā mežā viens šāds koks nozāģēts, lai pārliecinātos, vai bojātajā daļā nav savairojušies kaitēkļi. Šeit arī labi redzami krusts nodarītie mehāniskie bojājumi. Siltā laika ietekmē parādījusies arī zilējuma sēnīte, kas gan dabā nesot nekas neparasts. Viņi ir dabīgi, visu laiku Latvijā bijusi, jebkurai priedes koksnei, kas pastāv vasarā zāģēt, viņi arī parādīsies. Šoreiz ir bijis droši vien sēni vairāk, krusts ir bojājusi, viņi ir tikusi aiz mizes. Protams, daba dara savu darbu, kādam jau saka tas koks noārdīšanas procesu, bet tā, ka, teiksim, priekš materiāli viņa pašlaik materiāla stiprība nekādu neietekmē, vizuālo skatu ietekmē. Krusas bojājumi ietekmējuši nevien priedes, bet arī lapu kokus. Daži vietas stumbram mizes praktiski vairs nemaz nav un atsevišķi zari jau sākuši kalst. Tā kā koki ir jauni, tos atliks tikai nocirst. Vētra liels postījums nodarīja arī Tērvetes dabas parka priedēm, tomēr tur jauni bojājumi nesot pamanīti. Jā, ir atsevišķi koki, kuri turpina krist un kuri ir aizlausti, ja? Bet pagaidām viss turās. Ne? Kāds arī tev uzzinātais meža īpašnieks Augstkalns pusē stāst, ka otrās pakāpes bojājumi parādījušies gan lapu kokiem, gan skuju kokiem. Grūti atgūstās kļavas. Viņām, nu, lapotnes kaut kāds ir, bet tās, kas ir vecāki koki, kuri netika nolausti, viņi praktiski pat nezaļo. Priede mums bija aizsargājumā, kas tika arī tā kā jau dabas pārvaldē pieteikts, bet nav vēl oficiāli uzrakstīts iesniegums, vienkārši prasīju padomu. Viņi vispār aizgājas bojā, viņai nobir visas skujas šogad. Un mēs redzam arī apkārt, kas ir kapos un vēl kaut kur tie priežu audzes ir. Viņas nīkst ārā, viņām laikam tas mizas bojājums ir tik nozīmīgs zariem, kad viņas iet bojā. Eksperts norāda, ka meža īpašniekiem vētras bojātās audzes jāpaseko ik pa pāris mēnešiem un rūpīgi jāizvērtē vai koku atstāt. Konstatējot lielu mērogu bojājumus, var prasīt apliecinājumu ciršanai sanitārijā cirtē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.